Var sākt, ja? Jā. Man jāsāk vēlreiz? Jā. Tātad, ar jums atkal runā Roberts Vilciņš. Kāpēc viņa apstājās? Ka mēs braucam uz Ozo festu. Mēs šokar svinēsim šo pasākumu. Tūlīt sāksies vakars, būs rītīgi krūti, jūs nevarat visi iedomāties. Jums skaudīs tie, kur jūs nebūsiet uz Ozo festu. Jums tā skaudīs! It's going viral. Telefonu stirgo Hercums vami nakti un dienu. Tātad viens jautājums, kā arī tev pirmie iespēja par šo pasākumu? Izņemot telti? Īstībā ir tik nice. Es domāju, ka šodien jau sokas ļoti zolīdi. Vienkārši izcili. Kas ir tam gaismu? Izcili. Izcili, tieši tā izcili. Mārcenas mobilais kabatā. Tagad viss tev ir čipiniekā. Vienalga, kur tu atrodies, draugiem paziņām sazinies. Mācanas mobilais kabatā, tagad viss tev ir čikiniekā. Vienalga, kur tu atrodies, ar draugiem paziņām sazinies. Viņiem izjādās ir uzvārdi brīnumi. Viņiem for real ir uzvārds brīnumi. Sandra brīnumi, brīnumi, brīnumi vai kādi? Pilnīgi brīnumi. Tātad esam izklūsi, tad tiek meklēts telefons. Kā jūties, Dasmē? Balls vārdu. Perfekt, perfekt. Perfekt. Kā tev sauc? Kā tev sauc? Dragons. Zabaloji tikko. Bet man ir Dragons otrais vārds. Selvijs Dragons Ozvalde. Mēs esam pieruduši mums ļoti. Mani sāc Vigārds, un man ir liels prieks. Mārcenas mobilais kabatā, tagad viss tev ir čikiniekā. Vienalga, kur tu atrodies, ar draugiem paziņām sazinies. Balīti ir iegriežusies pilnā sparā. Kā jūs redzat, cilvēki, hei, viņi stāv, bet tur arī dejo un ir pilnīgi, pilnīgi atrauts pasākums. Manas cerības, kā ezers ir piepildīts, pilnīgi piepildīts un ezers pilnīgi ir pārklūts. Kā ļāviens, es ceru, ka es izturēšu šo vakaru. Paldies, cilvēki!